Tā, tas ir ģirds no mērķiem. Man ir Hitlera cienīgs reformu plāns. Tā viss gan modējums. Un vēl 10 sekundes. Iespiedu kārtā renovēt visas daudzstāvu dzīvomās mājas un piesaistīt arhitektus un mākslinieks, lai tās mājas būtu estētiski interesantas un pievilcīgas. Un tad viņas renovēja, tas norenovēja, un tad viņas ir izkrāsot interesantos poņos. Un tad mēs redzam, mēs turistus un skatīties, kā agrāk cilvēki dzīvoja rajonos, kad bija geto. Paldies.